Esiet sveicināti un prieks jūs redzēt. Šodien raidījumā mēs runāsim par sirds veselību, bet īpašu uzmanību pievērsīsim tam, kā saglabāt labu sirdi tieši senioru vecumā. Jo nesen lasīju, ka sirdi var salīdzināt gan ar spuldzīti, kas ir koša, rāda gaismu citiem un vienmēr ir patīkama, vai arī kā zābaks, kas ir ērts, ko bieži lieto, nostaigā, zole puš un nekam vairs nav derīgs. Sižets tapis sadarbībā ar Valeronu. Sarunāšos ar Andreju, kurš ir farmacēts pēc profesijas, un tu bieži es dzirdēju tādu frāzi starp draugiem, ka es gribētu nocelt tā skaisti. Nu, tā kā apzināti cilvēks programmē sevi, kad ir kaut kāds brīdis, kad mēs dzīvojam un tad mēs sākam nocelt. Lai gan mēs paši, ja nemaldos reizi, esam runājuši, ka cilvēka ķermenis fiziski sāk nocelt pēc 25 gadu vecuma. Nu, tas ir tāds diezgan filozofisks jautājums. Jā? Mēs varam teikt, ka mēs jau piedzimstot sākam novecot. Principā jā. Bet ja mēs runājam par, nu, kad cilvēks apzināto sāk darīt. Apzināti, teiksim, jā, protams, daži procesi ieslēdzas organismā jau pēc 25 un 30 gadiem, jā, bet tālāk jau sanāk tā, kā cilvēks nodzīvo to dzīvi, jā, un kā viņš, kāda viņam attieksme pret šiem jautājumiem. Bet ja mēs pievēršam uzmanību tieši, nu, senioru vecumam, jo agro vēl mēs būsim spiesti sevi tā saukt, kas ir tās pazīmes, kas liecinātu, ka nu, kā tā novecošanai jāpievērš papildus uzmanību, ja mēs runājam konkrēti par sirdi. Ja mēs runājam konkrēti par sirdi, jā, tad... Patrēpēm uzkāpt? Teiksim, patrēpēm uzkāpjot, jā, mums, mēs jau jūtam, ka mēs nevaram tagad 20 gados uzskriet augšā, jā. Mums ir jāiet un vēl ar pārtraukumiem, teiksim tā, jā. Tad, teiksim, pieņemsim skatoties filmu, kaut kādu, kaut kur rodas kaut kāds pārdzīvojums, un hops, mēs jūtam sirdi. Ja? Izradas, ka mums ir sirds, ja? Ka uz kaut kādu emocionālo pārdzīvojumu, ja? Mēs varam sajust tos pārsitienus, pieņemsim. Ja? Labi, no pieredzes, tie paši seniori cilvēki, kuri dzīvo mums blakām, tie mūsu vecāki, vecvecāki, viņiem ir savi paņēmieni, hops, o, nu, drusciņi nav spēks, jāpadzer kafiju. Jāizdara tas. Šis tas ir kaut kādi tie paņēmieni, kā viņi tie galā, bet varbūt mēs varētu uztaisīt tādu mazu ABC-ti, kas ir tie faktori, kuri radīs tās sekas, par kurām tu tikko stāstīji? Šajos teiksim, vārās. Faktori viņi ir ļoti zināmi un atpazīstami. Nu, top 3 mēs zinām. Jā, to. Pārmērīga ēšana. Pārmērīga ēšana, nesportošana un kafijas pārlīga dzeršana, pieņemsim. Jā. Andrei. Kafija ir melnais zelts, tu zini, ka visvairāk lietotais produkts pasaulē. Jā, tāpēc, ka mūs gandrīz 8 miljārdu cilvēku dzīvo, jā, tāpēc viņš varbūt arī ir pārdotākais. Jā. Kafija uzdzer, teiksim, enerģiju kādu vienu, divas stasītes pa dienu, nav nevainas, teiksim, jā. Bet kļūst pa pieredumu bieži cilvēku. Jā, bet kad tas kļūst, nu, teiksim, vakarā jau ieradums kaut kāds, jā, tas nav normāli, tas nav labi, teiksim, jā. Un kafija darbojas kā? Viņa īslaicīgi varbūt iedot to tādu impulsu, impaktu tādu, jā. Bet pēc tām viņa, nu, tā kā tu jūties tā kā izspiest citrons, teiksim, ja? Un tāpēc, ja tev tas ir jau tā sistemātiski rodas tas nogurums un vajag kaut kādu enerģijas devu kaut kādu, ja? Tad jau jāsāk domāt, ko tu dari ne tā, ka tev ir tāds enerģijas trūkums. Es, Andrei, uzskatu, ka viens no ienaidniekiem, ko varētu ielikt top 5, noteikti ir neizgulēšanās, stress, pārmērīga slodze. Cik svarīgi ir izgulēties naktī un kas notiek ar sirdi, kad mēs guļam? Mēs zinām, ka smadzenes te brīdī sakārto dienas, tā teikt, redzēto un uzņemto. Nu, te tieši īstenībā miegs arī ir tas, kas līdzsvaro saorganizē visu to, teiksim, faktoru kopsumu, kas ir bija ienācis pa dienu, teiksim, to informāciju visu un to teiksim, ko cilvēks apēdis vai iedzeris pa dienu, ja, un sākārto to, ja. Ja mums tas būs trūkums, teiksim, bezmiega cilvēki, ja. Bezmiega cilvēks ļoti labi apzinās, kāds, nu, kā viņš jūtas nākamā dienā, ja viņš nav izgulējies, ja. Un tā ir diezgan bieža parādība, ja. Un ņemot vērā šodienas realitāti, ja, kad emocionālais spiediens, teiksim, nervu slodzes, pārslodzes ir krietni pieaugušas stress, ja, stresa faktors ir, nu, teiksim, līderis, kas visu šito, teiksim, kas iespaido organismu, ja, un līdz ar to
Līdz ar to tas sāk ietekmēt visu to sirds asinsvadu sistēmas veselību. Tas ir pirmais, kas sāks no, teiksim, vecākam cilvēkam ciest, ja, jo viņš agrāk viņš dzīvoja vienkārši pārdzīvot par kaut ko, par ikdienas ķībelēm, ja, nu sirsnieks tur varbūt pastrādāja bišķi, pārlece, ja, oj, man kaut kāds piliens vajag, pieņemsim, ja. A šodien tas ir tāds pamatīgais, nu presiņš, kas presē ikdienu, katru dienu un jau ilga termiņā, teiksim, ja, un cilvēkam nu, nevar nebūt visādas sekas, ja, un sirds, diemžēl, sirds asinsvadu sekas ir nu, tādas diezgan, nu, diezgan nepatīkamas, teiksim, ja, un kā pret to cīnīties, nu, jāsāk atbalstīt to sirds asinsvadu sistēmu sirdi un dzert ikdienā gan to zivju eļu, gan sirds kompleksus, pieņemsim, Valerons, ja analizēt Valerona sastāvu, ja, tur diezgan daudz tādu bioloģiski aktīvo vielu, kas ir nepieciešams, teiksim, sirdsdarbībai, precīzai sirdsdarbībai, tas pats tiamīns sirds, normālai sirdsdarbībai, tas pats kalijs, magnijs, teiksim, vilkābeles ekstrakts, ja, baldriāna ekstrakts, arī kas nepieciešams, teiksim, pie šodien stresiem nepieciešams sirdi bišķi nomierināt, teiksim, ja, un to veids vilkābele ar baldriāņiem, ja. Tad arī kopēji vielmaiņai tur ir zaļas tējas ekstrakts, ķīploka ekstrakts, taurīns, ja, un vēl dažas aktīvas vielas, ja. Lūk, tu pats pieminēji pie laiku, kurā mēs dzīvojam, kad apkārt tikai skan ir infekcijas, ir vīrus. Kas notiek ar sirdi, kad ķermenī ir ticis vīrus? Vai tā arī dubults lodze? Ja ķermenī cilvēks ir noķers kādu vīrusu un viņš ir dabūjis, nu, pieņemsim tādus jau simptomus, gripai līdzīgi simptomus, ja, teiksim, paaugstinātu temperatūru, tur, teiksim, klepus tāds pamatīgāks, ja, tad arī sirds asinsvadu, sirds izjūt to īstenībā, ja. Ja pieņemsim normālam cilvēkam normāls pulss ir 60 līdz 80, ja, teiksim, miera stāvokli, un pieņemsim, kad viņš vesels ir 65-70, ja, tad kad viņš slimos, ja, pie tās paaugstinātās temperatūras uz sirdi pieaug krietni tā slodze pa 50%, teiksim, līdz 110-120 pat sitieniem minūte, ja, var pieaugt. Tas nozīmē, ka sirds tajā brīdī, kad organisms slimo, strādā, nu, tāda dubulta režīma principā, ja. Un līdz ar to tajā brīdī Valeronam būtu ļoti, jo te nav nepieciešams tādas klasiskas sirds zāles, pieņemsim, ja, bet vitamīns ir nepieciešams kaut kāds. Tas pats Valerons, kā to senioru sirdi viņš vēl, piemēram, uzlabo, vai kas ir tie, bez tā, ka nomierina, vai dod kaut kādas tādas maziņas stimuliņas, vai ko? Kā var sajust to? Nu, vienkāršiem vārdiem sakot, Valerons tā kā savelk tos visus tos sirds vielmaiņas procesus, teiksim, un tādu vairāk to saliedē, teiksim, ja, un tā savēt kārtībā, un nu, vienkārši sirds vieglāk strādā, tāda normāla sirdsdarbība, teiksim, attīstas un veidojas, ja. Viņš, nu, vienkārši izjūt to, ka sirds, nu, tā kā labāk strādā vienkārši, ieļo viņu, ja, teiksim, tā vienkāršiem vārdiem, jo tur ir daudzas tas aktīvas vielas, kas darbojas, tie vitamīni, augu ekstrakti, ja, un to arī nodrošina, principā, ja, un līdz ar to, ja cilvēks ir vecos gados, ja, viņš, protams, lieto dažādas sirds zāles, teiksim, noteiktam slimībam savējam. Tas ja. Arī ietekmē sirds veselību. Jā, protams, tas uztur viņu, principā, pie noteiktiem sirds, teiksim, parametriem, ja, un nodrošina to sirds funkciju, respektīvi, ja. Bet sirds funkciju var nodrošināt viena veida, un sirds funkciju, pieņemsim, var nodrošināt bišķiņ ar uzlabojumiem kaut kādiem, ja, teiksim, lai vieglāk būtu. Ja. Ko mēs neesam darījuši, pieņemsim, pa gadiem, jā. Teiksim, pareizu uzturu neesam ēduši, to, teiksim, tur, kur mēs vielmaiņu bišķiņ kaitējam tai vielmaiņai, tad Valerons sāks bišķiņ, nu, teiksim, darboties tajā labākā virzienā. Tad, Andrei, tādi pieci soļi, lai palīdzētu sirdi senioru vecumā. Es saku uzreiz noteikti, ka tā ir nu, pareizā ēdiena izvēle, ko droši vien grūtāk ir mainīt.
ko mēs varam likt pretī, kas vēl varētu būt solis numur 2? Nu, kustībai noteikti jābūt. Ah, jā. Kustībai fiziskai aktivitātei, aiziet, svaigs pastaigāties svaigā gaisā, ja par svaigu gaisu neko neesmu teicis, teiksim, vajag ventilēt gan smadzenes, ja no smadzenēm ir atkarīgs arī mūsu sirdsdarbība. Un tad, teiksim, protams, pakontrolēt savu uzturu, ēšanu, teiksim, ko tu ēd, ko tu, kā tu dzer, teiksim, ja, to ūdeni iekļaut, integrēt savā ikdienā, teiksim, ja, kaut kur starpēdienu reizēm pieņemsim, tur divas glāzes izdzer, teiksim, laika gaita kaut kāda, ja. Un tad paskatīties, kā tu darbo, kā tavs organisms, kā tu jūtīsies, teiksim, pēc kaut kādām divām, trijām nedēļām tāda režīma, teiksim, ja. Es, teiksim, 100% dodu, ka cilvēks labāk jūtīsies, teiksim, ja. Un ja viņš klāt vēl savai sirdī sāk lietot un dot to Valeronu, pieņemsim, ja, tad viņš, es uzskatu, ka viņš ar mazbērniem varēs pašu basketbolu paspēlēt. Nu, piektais solis, es vēl teiktu, ka tā labi izgulēties jau no rīta, tad vienmēr mēs būsim smaidīgāki. Tas tiesa. Tā gan ir jāatzīst, ka mūsu ķermenis ir vienots veselums un arī, protams, zobi. Un man ir kāds praktisks padoms. Lai gan āboli ir saldi, tie ir ļoti, ļoti svarīgi zobiem, jo tie izdala siekalas, siekalas aizkalo prom baktērijas un arī noņem zobu aplikumu. Redzēt, cik labs padoms. Bet tagad gan uzklausīsim, ko saka speciālisti. Kad tu smaidi, man šķiet visas bēdas pazūna. Man patīk, ka tu smaidi. Tik vienkārši un atklāti. Katram ir svarīgi parūpēties par savu smaidu, padarīt to par savu vizītkarti. Šodien par estētiskā zobārstniecības iespējām diskutēsim ar daktaris Butkēviča zobārstniecības prakses speciālisti. Ella Krastiņa, zobārste. 20 gadu pieredze zobārstniecībā, vairāk kā 10 gadu specializējas estētiskajā zobārstniecībā. Zobu izskatu var izmainīt un uzlabot, kombinējot dažādas estētiskās zobārstniecības metodes. Porcelāna plāksnītes, jā, tā ir mana mīļākā tēma un arī lielākā daļa no mana ikdienas darba. To mēs darām arī mūsu praksē ļoti intensīvi, ja, un arī skatos, ka tas paliek arvien pieprasītāks. Pacienti tiešām ļoti daudz jautā par šo tēmu, arvien vairāk interesējās, paliek izglītoti arī. Kas ir zobu keramiskā plāksnīte? Tā ir zoba otra emalja, ja es tā uztveru. Ja. Viņa ir ļoti plāna. Viņa var būt no 0,1 mm, ja, tās ir visplānākās plāksnītes, līdz 0,2-0,5 mm. Kāds ir porcelāna plāksnītes mūžs? Cik ilgi tās kalpos? Plāksnītes, kā jau arī jebkuras restaurācijas mutes dobumā, ja, ir nav tad uz visu mūžu. Jārēķinās ar to, ka var būt kaut kādu vienu dienu, ja, pēc gadiem 20-30 viņas būs jāmaina. Ja, tāpēc, ka nevis tāpēc, ka varbūt plāksnītei kā tādai pašai var arī nekas nenotikt, bet mums atsedzās smaganas, mums izvelkās zobi, mums mainās sakodiens, ja, krāsas, tāpēc ir jārēķinās ar to, kā jebkuru restaurāciju, plombi vai kroni vai plāksnīti mums būs jāmaina. Bet viņas ir ļoti izturīgas, ja, un ar to viņas arī atšķirās, piemēram, vienkārši ar kompozīta restaurācijā. Kas ir pats galvenais? Kad mēs taisam porcelāna plāksnīti, mums ir plānošana, tad, protams, tā zobu sagatavošana priekš porcelāna plāksnītes un arī plāksnītes fiksācija. Un ievērojot visus šos etapus, ja, ievērojot visus šajos etapos, visus izdarot pareizi, mēs varam ļoti, ļoti nu, tad cerēt uz ļoti labiem rezultātiem. Porcelāna plāksnītes nepārkrāsojas, neveidojas nikotīna, tējas un citu ārēju faktoru izraisīti plankumi. Daudz pacienti iziet ortodontisku zobu ārstēšanu, ja tā ir zobu regulēšana, zobu balināšanu, bet tie rezultāti rāda, ka nevienmēr tas rezultāts ir sasniegts, nevienmēr pacients iegūst to, ko viņš grib redzēt. Ja? Un tad, protams, tas ir tāds komandas darbs, kuru mēs arī veicam mūsu klīnikā, ortodonts, zobu higienists izbalina zobus. Un es kā jau protēzists, ja, to visu pieliek tādu punktu, tādu odziņu, ja, uz tā smaida, jo citreiz īstenībā pietiek ar četrām plāksnītēm, ja, lai tas smaids būtu fantastisks. Ja, jo tieši tā, ka ir tomēr kaut kādi iedzimti,
zobu defekti, zobu forma varbūt neapmierina, ja? Un zobu rinda arī pēc ortodontijas tā tomēr nu, nav tāda perfekta, kā viņu iedomājies bija pacients. Ja? Ja mēs balinam un zobu krāsa nesasniedz to toni, ko iedomājies pacients, un tad mēs ar zobu plāksnītēm ļoti izturīgām no vienas puses restaurācijām, ja? Un kā jau es teicu, tomēr nu, pirmkārt ļoti saudzīgu uzlikšanas to savu metodu, mēs varam panākt ļoti, ļoti skaistu rezultātu. Minimāli iejaucoties zoba tā saucamā struktūrā, zobu dabā, ja? Jo zobu plāksnītes, kā es saku, mīla zobu emaļu, ja? Un mēs ļoti saudzīgi apējamies ar zobu audiem, kas arī ir ļoti tāds nu, svarīgs, kas mūsu praksē mēs pielietojam visi iespējamos arī palielinājumu, ja, es strādāju arī mikroskopā un optikā, ja, lai sagatavotu zobu tieši plāksnīšu uzlikšanai. Parūpējies arī tu par savu smaidu, liekot tam mirdzēt. Pasaulē novembris zināms kā ūsu mēnesis, un tas ir visā pasaulē slaveni hokejisti, sportisti, aktieri ataudzē ūsas, jo tādā veidā viņi pievērš uzmanību vīriešu problēmām. Proti, man sēž pretī cienījams urologs. Kur ir jūsu ūsas, tad prasīšu? Ūsas bija jaunībā, tagad ir bez ūsām, bet nodarbojamies par ūsām. Vai tu var pateikt, kāda statistika šobrīd ir Latvijā, kas saistās ar uroloģiskām saslimšanām? Jā, paldies. Tad mēs saprotam, ka visā Eiropas Savienībā, tāpēc Latvijā, ar vienu pieaug vecāku cilvēku īpatsvars. Tagad pat ir pēdējā gados vai gadā ir jauns termins, jaunais vecums, 65 uz priekšu. Tā kā šodien ir mērķis mums visiem kopā dzīvot ilgāk un dzīvot ar labāk. Par vīriešu un Latvijā par kopā runājot, mēs saprotam, ka mēs nenodzīvojam pietiekoši ilgi. Un ja puikas piedzimst vairāk, dzimstot puiku ir vairāk, tad vecumā pēc 50 tie cipari ir diezgan nejauki. Apmēram 300 tūkstoši vīriešu vecumā pēc 50 gadiem un 480 tūkstoši sievietes. Un kā es net lekcijās minu, tad ko dara piedienas vakarā 180 tūkstoši sievietes Latvijā, viens pašas skumst vai iet uz teātru draudzi un tam līdzīgi. Tas nav sliktākais varētu teātri. Tas nav sliktākais, protams. Bet kur tie puiši paliek? Tas ir tas jautājums. Otrs jautājums ir, kāds ir šo puišu veselības resursu. Runa ir arī par prostatas vēzi, par kuru jau daudz izliekās, ka tas uz mani neatiecās, bet tas, nu, tas var skārt jebkurā brīdī. Kā ar šo situāciju Latvijā arī tā nav pati labākā? Tad Baltijas valstis ir ar vienu no augstākām saslimstībām un arī mirstībām uz Eiropas pārējo valstu fona. Un tas arī nosaka to, ka pēc pēdējos gados tieši arī Latvijas urologi par šo ļoti iestājās un pievērš sabiedrības uzmanību. Otrs ir tas, ka šie rādītāji ar katru gadu pieaug, jo tomēr pateicoties visām mūsu pēdējo 10 gažu sasniegumiem medicīnā, sabiedrībā, dzīves kvalitātē, vidējais dzīves ilgums pieaug vīriešiem. Tātad visbiežāk atklājušo slimību 70-75 gadu vecumā. Izdedot skaitli 69-70-75, iedomājies, man vēl ir līdz tam jānodzīvo, kā saka praktiskais latvietis, bet šo problēmu jau aktualizē nu, jau ap 40 gadiem, aicina vīriešu nekautrēties un iet veikt pārbaudu, pat tad, ja viss ir kārtībā. Bet padomāsim, un tu varētu pateikt, kas ir tie karodziņi, kas brīdina, ka varbūt jau varbūt drusku par vēlu. Nu, es jo vīriets, jo kamēr nesāp, piedodiet, bet kamēr nesāp, kamēr viņam aiz augs neaizlāk, viņam liekas, ka pāries arī. Nu, šeit arī pirms vairākiem gadiem bija ļoti labi tas salīdzinājums, ka cilvēks, tā skaitā arī vīrietis, mūsu organismas, tā ir būtībā bioloģiska mašīna. Un ja mēs ikdienā savu transporta līdzekli, parasto automobilu, mašīnu, vedam uz tehnisko apskati, pārbaudām gaismas, motorus, eļļas un ko tikai tur vēl ne, un par to visu, kā teikt, godīgi norēķinamies piespiedu brīvprātīgā kārtā, tad kāpēc nedarām mēs paši par to? Un ja mēs saprotam, ka automobils varētu braukt nu, kaut kādus 8-10 gadus, kā mēs zinām, 12-20 gadus, tad
tie 45, 50 gadi apmēram būtu kā pusceļš lielākajā pusē dzīves ceļā. Tātad jautājums ir, kāpēc otrajā tā kā, ceļa daļu sākot, mēs atbildīgi nenovērtējam paši sevi, kas ir ar mūsu acīm, ir glaukomas problēma, asinsspiedienu, urinēšanu, e-potenci un tā tālāk. Bet tam tas netiek bieži saistīts ir. Jo arī tādi pētījumi bijuši, ka, piemēram, mēs vīrietim sākās erekciju traucējumu, viņam pieaug milzīgi vairāk kārtīgi, respektīvi, šis miokarda infarktu riskus. Ja? Tā kā būtībā lietas ir saistītas. Un no šāda drugu skatoties, būtībā ir jēdzīgi aiziet pie tā ārsta, tad man pēc vēl nekas nekaišu. Un tomēr klasiskās lietas, ko mēs dzirdam apkārt, kas skan tāda dedzināšana, sāpju sajūta, potenci zudums, kas, protams, sarežģi intīmo dzīvi un dažādas citas lietas. Vai prostatas vēzi var laikus diagnosticēt bez simptomiem, vai tas ir to, par tam jāpievērš uzmanību, ka jau kaut kādu simptomu parādīšu? Jā, tātad to šodien tiešām var atrast ļoti laicīgi, ļoti nelielās agrīnās stadijās, nelielos izmēros, kas ļauj tālāk jau ļoti precīzi noteikti gan šo ārstēšanas apjomu, gan arī šo apjomu samazināt, piemēram, precīza apstarošana. Tad pagājušā gadā abās mūsu vadošās universitātes slimnīcās tiek iegādāti modernākie starošanas iekārtas, kas ļauj fokāli izdedzināt šo audzēju un kas ļauj saglabāt lielu daļu visu funkciju, ko tālāk arī ar medikamentiem vai citādīgi var uzlabot, un šādajā veidā saglabāt dzīves kvalitāti. Tāpat ir jaunās operācijas veidi, kad ir saucamais nervus audzējošas operācijas. Un te, protams, arī jaunā pieeja, ka daļai pacientu nemaz nevajag steigties ar ārstēšanu un tikai vērot šo audzēju, jo iespējams, ka audzējs attīstīsies 3, 4 un 5 gadu laikā, tad šai vecumā, teiksim, 65 un vēl 3 gadi neārstēties, bet tikai uzmanīgi vērot, būtu pieļaujams un reāls iegūst pacientam. Un tad tikai ir viens noteikums, ka mums jābūt rokai precīzam mērī instrumentam, kas ļauj pateikt, vai audzēs progresē vai nē. Mēs runājam tikai par ļaundabīgiem audzēm, bet ir arī labdabīgi audzē, kuriem arī jāpievērš uzmanību, un kas gadiem ejot tīri normāli, ka vīrietis noveco un, piemēram, prostata palielinās. Kā rīkoties šādā situācijā? Tas ir tā vizīte pie ārsta vai paskatos internetā, nu viss jau ir kārtībā ar mani. Nu jā, šeit droši vien būtu tāpat filozofija, ka tāpat kā kārvies paliek sirmmati, tāpat mainās sirds, asinsvadī, acis, āda un arī prostata ir priekšdziedzeris. Līdz ar to tātad no izmaiņas visos orgānus ir saistīts ar vecumu, neapšaubāmi. Taču nevienmēr tas ir ļaundabīgas lietas, tad ir ļoti bieži labdabīga palielināšanās, kas izsauc raksturīgas urinēšanas traucējumus, simptomus, un arī šeit nevajag teikt, tas ir vecums, bet vecumu nevajag samierināties, simptomus var novērst, uzlabot, atjaunot un tā tālāk, ko pieļauj tad mūsdienu medicīnu. Jūsu tavi spēka vārdi vīrietim, kurš mūs klausās, vai sieva, kur klausās, un tomēr vajag lemt un vest to vīru pie urologu pārbaudi. Jā, paldies par šo jautājumu. Nu, tie spēka vārdi ir no viena liela urologa pasākuma Eiropas, kur teica tā. Mēs nevaram novērst savu novecošanos, bet mēs varam izdarīt ļoti daudz, lai viņa būtu pietiekoši patīkama un draudzīga pašiem un mūsu ģimenēm. Tā kā šos vārdus noteikti mēs varam adresēt, jo mēs tiešām esam 21. Gadsimtā un visi šie ieguldījumi, ko sabiedrība ir veikusi, gan zināšanās, gan izpētēs, gan medikamentos, gan dažādās citās tehnoloģijas, arī maz invazīvas, tas mums noteikti ļauj šo principu īstenot, gan dzīvot ilgāk, gan dzīvot arī labāk ar mazākiem zaudējumiem ārstēšanas procesā pret pārējo organismu. Šajā raidījumā tas arī viss, bet tagad gan laiks celties un varbūt arī vēlties ārā no ērtiem dīvāniem un doties ārā elpot svaigu gaisu.